Minus sīnus no nulles joprojām nulle. Es saprotam, ka katrs otrais būs nulle. Savukārt, tie nepāri atrisinājumi mums būs kas vieninieks. Trešais atrisinājums mums sanāk mīnus vieninieks. Piektais atrisinājums man atkal sanāks vieninieks. Jeb citiem vārdiem sakot, tagad tai Teilora Maklorēna formulā pirmais nepāri atrisinājumi pāra atrisinājumi man pazudīs, jo šie koeficienti būs 0, 2, 4, 6, vai ne? Un man paliks tikai šie, jeb, es mēģināšu tagad uzrakstīt, es rakstīšu sākot no šeienes. Kas man būs pirmais? Es no 0 man pazudīs, jo tas ir 0, atrisinājums punktā 0 man ir 1, jeb vienkārši x. Otrais atrisinājums pazudīs, trešais atrisinājums atkal būs man, bet tikai jau ar mīnus zīmi. Tātad mīnus, un tur paliktu kas? X kubā dalīts uz 3 faktoriālu. Nākamais būtu plus no 5. Atrisinājuma, 4. Pazudīs, būtu x 5. Dalīts uz 5 faktoriālus, mīnus, nu es uzrakstīšu kā pēdējo, x 7. Dalīts uz 7 faktoriālus plus un tā tālāk. Un tagad grūtākā lietiņa ir uzrakstīt vispārīgo locekli, jeb n-to locekli. N-to locekli. Sāk jūs saprot, ka te ir mainās zīme katram nākamam. Un to neatceros, vai ar jums es esmu darījis, bet idejas vienmēr var pierakstīt kā mīnus 1 un kaut kādā pakāpē, kas mainās atkarībā no n. Tātad arī šeit būs mīnus 1. Es te atstāšu vietiņu tai pakāpē. Un rakstīsim, kas tam mums ir šeit. Šeit mums ir tas reizinātājs, mums ir kas? Mums ir x nepāra pakāpē dalīts uz šo pašu pakāpi faktoriāls. Bet kā mēs varam pierakstīt nepāra pakāpi, izmantojot kaut kādu mainīgo n naturālu skaitli? 2n, tas būtu pāriskaitlis, plus 1 būs nepāriskaitlis. Ne? Tātad dalīts ar to pašu 2n plus 1 faktoriāls un plus atlikuma loceklis rn no x. Nu tikai, apzīmēsim šo ar 9, tikai vēl mums vajadzīgs tagad, kas kāda ir pakāpe. Nu te principā var būt divi varianti, vai no n vai n plus 1. Nu, vai n mīnus 1, ja, kas būtu tas pats. Tagad mēģināsim saprast, kas tam mums ir. Ja mēģināsim domāt sakojuši, skatīsimies uz to vispārīgo, šito n. Un tagad domāsim, kā mums mainās n. Kā mums mainās n, tad n mums mainās no nulles. Ja n ir nulle, tad mēs iegūtu ko? Mēs iegūtu x pirmajā dalīts uz 1 faktoriāls, kas īstenībā ir x. Ja mēs iegūtu šo, tad zīme ir pozitīva pie x. Ne? Pie x kubā, kas būtu pie n ir 1, tad mums zīmē vajadzētu būt x trešajam ir negatīva. Tad būtu mīnus. Nu, bet tieši to jau dara. Pār n ir atkal 2, mums būtu plus, 3 ir mīnus. Ja pāri skaitlis dod plus, ne pāri mīnus. Tātad mums atliek šeit likt pakāpi n, jo pāra pakāpe mums mīnus viennieku apēd un paliks plus, un ne pāri mums dos mīnus. Un tātad arī šai, ar šo formuliņu īstenībā mēs varam izteikt tagad sīnus no kaut kādas vērtības, nu, kas ir pēc iespējas tuvāk nulei. Jā. Varētu piesim arī ņemt pēc šīs meklēt, nezinu, sīnus no 30 grādiem, jeb sīnus no pi sestdaļām. Nu, pi sestdaļas gan ir, ja sīnus mums ir
pi sastaļas mums ir gandrīz viena, bišķi vairākā viena puse, ja, tad būtu kaut kur šeit mums būtu viena puse, ja, bet idejas, ka šo ievietojot x vietā pi sastaļas šeit visur, ja, un paņemot pietiekami tālu, jums īstenībā vajadzētu iegūt kaut ko ļoti tuvu vienai pusē. Tā ir tā ideja, kas šeit ir. Tā. Un kā trešo pēdējo piemēru, es te patās arī mēģināšu vienkārši iespiest, jo to jūs varat mājās pamēģināt paši. Ja mēs runājam par kosinus x, tad kosinus x analogi meklējot tos atvasinājumus, sāksies ar ko? Viņš sāksies ar vieninieku. Jo atcerieties, ka kosinus no nulles ir viens, ne, tad tur būs viens, un tad nāk ļoti līdzīgi šeit tikai pāra pakāpes. Kā var atcerēties, ka sinusam ir nepāra pakāpes, kosinusam pāra pakāpes? Tāpēc, ka sinus ir nepāra funkcija, kosinus ir pāra funkcija. Ne? Arī no šeienes. Plus x ceturtajā dalīts uz 4 faktoriāls, mīnus x sestajā dalīts uz 6 faktoriāls, plus un tā tālāk. Un ļoti principā tas pats ir galā, mīnus 1 n-tajā, tikai pakāpe jau ir pāra 2n dalīts uz 2n faktoriāls plus. Plus atlikuma loceklis, un šo formuliņu varam apzīmēt ar 10. Jā, ar 10. Labi, es taisīšu pauzīti, jo, ja nemaldos, man kamēr nebija līdz galam uzlādēta, lai nesanāk slikti. Un tad turpināsim ar diviem uzdevumiem no mācību grāmatas. Un tad ķersimies pie 11. paragrāfa, kas iesāks īstenībā tādu šī pēdējās nodaļas galveno lietu. Tas ir, ka atvasinājumi mums ļoti palīdzēs izpētīt funkcijas. Ja, jeb saprast, kā tas grafiks, jeb kādai funkcijai aptuveni izskatās. Ja. Labi, bet man pagaidām pauzīt. Paldies par uzmanību.